Nu, piemēram, mēs redzam, ka tas otrs ir saskums, vai viņam tur kaut kā neiet. Jau mēs ko darām, arī, ja tu neej kā pienesums, tu ej, un viņu visu laiku tīp, kas tev ir, kāpēc tev tur kaut kas nesnāk. Un kā es šo esmu paņēmis arī tādā pēdējiem konceptiem, ko es esmu mācījusies, palīdz tam otram atgriezties mīlestībā pret sevi. Nevis pret tevi, bet mīlestībā pret sevi, ja? Jo kad, tā kā tu saki, mums, kad ir forša diena, ka viss izdodas, ka mati tur mums ir baigi labi. Tā jau nav grūti būt labai, vai ne? Ad, Dievs, ideāli! Tu tur mīļais, tu gribi to man tev, šito man tev, tas viss forši, jā, kā mums kaut kas nesanāk, viss pa gaisu, vai ne? Un tad ir tā stops. Un tā tiek sadarītas baigās ziepes. Vienmēr. Jā, un tad ir tā stop sev, un kā, kas ir man jāizdara, lai es atnāktu apakaļ mīlestībā pret sevi, tajā foršajā sevī, jā, kurai viss ir forši saulē, un, protams, nav katru dienu, ja tur tūkstots vibrācijā tu nedzīvo, ja, bet tajās labajā, jo tu var vienmēr būt foršajā, un tas ir tāds stop, es tagad atteju no šī, atnāku pie sevis apakaļ, un aizēju atkal, jo tev jau pašai nepatiks, ka tur sadarīs tās muļķības. Protams, ka nepatiks, un manuprāt, tas uzrāviens, es visvairāk iedvesmojos no tā, ka es redzu, ka es to savu garu stāvokli, ja es viņu spēju transformēt, varbūt, ja nav tā pati labākā diena, bet ja es spēju sevī dabūt to spēku un to mieru, tad es redzu, cik tas ļoti rezonē labvēlīgus partneri, un no tā rodas iedvesmu kļūt vēl izprotošākam, vēl mierīgākam, un manuprāt, tas miers sievietē ir ļoti, ļoti svarīgs. Jā. Jo visi nemieri un visi bango, mēs tomēr esam tas centrs, ap kuru viss griežas, un ja sievietē tajā vidūcī ir tāda vētra, tad tas viss ir pilnīgā projekcijā apkārt. Centrs ir stabils un mierīgs, uz mums ir tiešām arī uzlikta tā liela atbildība. Tiešiem gan arī uz mums, jo tomēr sieviete tur to visu ap sevi, vai ne? Jā, nu mums tās emocijas jau vairāk tur augša leja, ja, un tāds, un tas ir tas, kāpēc, oh, jā, tur vajag tās rīta prakses vai kaut ko, viņas nevajag atšķirībā, kāda tu esi, ja, ja tu vari būt mierīga forša, tad jā, bet daudzām mums vajag no rīta savu meditāciju vai vakarā savu meditāciju, lai sazemētos, ja, jo mēs jau tā, mēs tāds atvērtas visu uztveram, ja, visas antenas uz visām pusēm. Protams, tu arī ļoti jūtīgi uztver apkārtējos notikums un cilvēkus tu jūti, ja? Zini, kā bija, es agrāk ļoti izjūtu, un es tīpaši, ka es tikko sāku ar cilvēkiem vairāk darboties, man tiešām tās viņi, nu, tie sāpju stāsti man gāja cauri, bet tagad es jau sapratu, ka, ja es pārdzīvoju ar viņiem tajā vienā un esmu raudu tajā grāvī, es nevaru viņus uzvilkt augšā tajā Everestā, man ir jābūt tajā Everestā tiešām, jo, nu, ļoti smagiem gadījumiem citreiz nāk cilvēku uz konsultācijām, pēc meditācijām izstāsta to savu smagumu, ja, un tad tev ir tāds, un tu ne, nu, es jūtu, jā, kā cilvēks, bet ne tā, ka es ietekmējos, jā, un tas nav tāds, es vairāk uz prieku un uz tādu tiešām, jā. Jā, bet mums tā celšana otra, un tā ir, manuprāt, tāda, kas ļoti bieži, mēs pat nesaprotam tiešām, kā mēs arī varam ar savu mieru nomierināt otru un neizjūtam. Nu kā, sievietē ir tas dziedinošais mierīgums, vai ne? Jo neskatoties uz to, ka mums ir tās emocijas, mēs tomēr arī esam ļoti izturīgas un ļoti spējam redzēt dziļumā. Bet, nu jā, tas vienmēr ir tāds lielais jautājums, kā dabūt to mieru, nesašūpot to laivu. Baigā paļaušanās un pacietība, ko es redzu vismaz arī sievietēs, ar kurām es strādāju apkārt, ir tā, redzi, tev liekas, ka šodien tev nesanāca un tev tāda sajūta, ka visu laiku tev nesanāk, jā. Bet tā nav, nosaukt tiešām dažreiz lietas īstajos vārdos, man šodien neizdevās, man tikai viena lieta šodien neizdevās, jā, jo mums ir bieži, tad šarīga jau tā ir tā, ak, Dievs, tik slikta diena, viss sagāja grīstē, nē. Viena lieta vienkārši neizdevās tā, kur tu, jā, tu ļoti gribēji, lai viņi izdodas. Jā, es arī gribēju, jā, bet viena nesanāca, jā. Un tas nav pasaules gals, un manuprāt, tā pacietība un tāda sevis, tā ir sevis tāds mīlestība, nevis šaustība. Tā ir ļoti liela iecietība un sevis pieņemšana, un es uz to ļoti ilgi patiesībā gāju, jo es ļoti māku sevi nosodīt, kritizēt, un es arī sevi biju sadzinusi vainas par visu iespējumu, jā. Un, kad es pārtraucu to darīt, pieņemt un patiešām pateikt, jā, ok, tā es esmu ar visiem saviem tarakāniem, ar visiem saviem ievainojumiem, ar visiem saviem, varbūt, nobrāzumiem, bet varbūt kādam
Tieši tas, ja teiksim, tieši tā mana komplektācija ir tā, kas ir tā pareizā, ja? Tieši tā, jo vienmēr mēs taču satiekam tos, kuri mums ir vajadzīgi. Mums liekas, ka mums nevajag to mammu un tēti un radinieku un kaimiņu, bet tie jau ir tas mūsu spogotāji, vai ne? Jā, tie mūsu spoguļi, un tie, kas saka, kā vienmēr Ramdas teica, ja, ja tu domā, ka tu esi svēts, tad aizbrauc uz kādu brīvdieniņām pie vecākiem padzīvo, ja? Tad atradīs visas tarakāns ātri vien. Jā. Jā, bet tas, ka mēs varam tieši, es tā arī domāju, vai ne, ja mēs atgriežamies pie šī te paša sarunas punkta, ka mēs varam būt pienesums, tad manuprāt, jā, tad otram arī varbūt vajag par to runāt, varbūt, kas ir tavas stiprās puses. Ja es domāju, ja mēs sākam veidot attiecības un skatīties, kas tam otram ir tas, kas no tevis ir šobrīd visas vairāk vajadzīgs, jo daudzi cilvēki, vīrieši, tas tomēr nav tik emocionāli kā mēs, un viņi nerunā tik atklāti par savām vajadzībām, un tur ir ļoti precīzi jāspēj noskanēt arī vienalga ar partneri, kur tu jau esi ļoti, ļoti ilgi kopā, kādā, kurā brīdī kāds tavs pienesums ir vajadzīgs, un kā tu vari to situāciju izlīdzināt un sakārtot, jo bieži mēs negribam būt pienesums principā, mēs iestājamies pozā, vai ne? Ir, tas tāds ritīgs ego, man arī tā šā tad ir tāds, ne, es tagad uztaisīšu es tikai sev, jo tu man šito pateici nejauk, un es tā, ak, Dievs, cik skaists tarakāns. Jā, nu tā kā es... Tie cīņas par to savu patiesību un principialitāti, jā, cik man... Ļoti, ļoti, ļoti ilgi bija jāmācās tas, lai es paturētu savu viedokli pie sevis, jo tiešām neko labu bieži nepienes. Jā, jo es sev jautāju, vai es gribu labas attiecības, vai es gribu, lai man būtu taisnība. Un tad, kad tev beidzās, tas bija, savu tādu puiciskā sānsensība, un tad ieslēdzās tā, nē, man ir taisnība, es tur būšu pirmā, jā. Es tā es neesmu vairs pagalmā, es savas paslēpes, es izspēlējusies, visu izdarīts, jā. Mēs esam komanda, un tad, kad es savu visu laiku atgādu, mēs esam komanda, jo es tiešām, es nekad attiecībās nebija gājis iekšā kā komanda, man likās tikai vienmēr tāds, nu kaut kā tā kā bišķiņ tāda rīvēšanās, tā kā, nu kurš kaut ko tur tā labāk, jā, it kā neapzināti, jā. Un tas bija arī agrāk starp sievietēm, un Indijā bija pirmo reizi, kur es aizbrucu un skatos, Indijā sievietes ir tā kā vienā turbūt vilciena vagonā, viņas tā kā māsas, viņas atbalsta, viņām nav tur kura skaistāka, kurai labāka kleita, viņas tur sapucē vienu otru saģērbu, un es pirmo reizi savietu, kas šī ir pa pasauli, ja? Jo es tiešām nebija tā, nu, vērojusi, ka sievietes varbūt māsas, un es tās, kuras, o, komanda, ja, sievietes kā komanda, un tāpat arī attiecībās aiziet kā komandā. Ja, un ko tu pienesīs komandai šodien? Vai tu aprūpēsi to, kurš ir saslimis, ja? vai tu nezinu, dabūsi medaļu, bet tā būs jūsu medaļa, nevis tavējā, ja? Ka mēs to paveicam. Un tas tāds, citreiz, mēs tā, ka mums ir uzvara, jā, a mēs tā, ka mums kaut kas slikti, tad tu? Tieši tā, un tas man ļoti patika, ka tu man to vienreiz, manuprāt, uzrakstīji vai teici, ka tu jūti arī, es arī sievietes uztveru kā māsas, kā draudzenes, kā solidāras, kā... Nevis konkurentes, bet no, kā skolotājs, no kurām es varu daudz ko mācīties. Ir tīpaši arī braucot gan jogas retrītos, gan visur. Tieši tas, ka nav šis te moments, ka tu mēries vai konkurē, bet ka tu sadarbojies un mācies un ir tik daudz ko paņemt, vai ne? Jā. Un es neteikšu, vienmēr jau kaut kur tas var būt tā sāncensība. Un es zinu, ka man arī agrāk bija ieja jogas tur tajā klasē, un tur kuram ir bikses labāks, kurš tur špagatu taisi. Jā. Un es zinu, man pirmās 5 minūtes es prāts iešu, tā es viņam vienkārši jādavai droši uz priekšu. Jā. Pagaidu, līdz tu būs iesvīdus, un tad tās domas vienkārši aiziet nost, jo tev vairs nav spēka domāt jā, par to kādi, kuram legingi. Jā. Un tas jau ir arī, tas ir ok, bet sev pieņemt. Jā, nevis to noliek, tā, Dievs, cik es slikta, kad es pirmās 5 minūtes tā runāju. Nē, nu, domāju, jā. Bet pēc tam tā pieņemt sevi, jā.